Tulpes mēs izaudzējām mammas vagās, jo tad tiešām bija lauks. Un tad teica uz freizē, un tāpēc, ka tas tiešām ir, nu, te viss šitāds te. Zāle. Un mums ir ļoti, ļoti daudz jādabū stādi iekšā, un tāpēc mēs tagad to tā bišķiņ pātro, kā to varbūt nevajadzētu, bet tāpēc, ka tas laiks ir ļoti ierobežots. Ar Mārtu un Madaru netālojas Dikļiem, kur top viņu iecerētais lauks, tiekamies vienā no lietainajām dienām. Laukā iztumta arī ķerra ar stādiem, bet lietus dēļ darbus nākas atlikt. Audzēt dažādas lietas mēģinās gan pēc tradicionālās metodes, gan nedaudz arī pēc permakultūras principa. Būtībā tie augi dzīvojas kopā ar citiem augiem. Un nezāles mēs mēģināsim aizstāt ar to, ko mēs gribam, lai augi. Būtībā, redzi, ja tur ir nezāles, tā zāle aug tāpat. Un viņam šitās ir gurķu mētras. Un, ka tā zāle aug tāpat, viņa, protams, ir jārvē, bet tā vietā, lai būtu tā zāle, ko mēs negribam. Mēs, piemēram, te tiem zirņiem, mēs esam salikuši salātus pa vidu. Un, protams, aug arī parastā nezāle. Bet tas salāts būtībā ir tās nezāles vietā, un tad mēs būtībā veidojam vajadzīgās nezāles. Tas nav nekas tāds jauns, un tad te mums būtībā apakšā šitai dobē ir kartons, un tad pa virsu melnzeme, jo tad tas kartons noslāpē, nu, tīr teorētiski, to mēs vēl redzēsim, noslāpē lielās tā kā nezāles, kas ir apakšā. Un tur tiem puķzirņiem mēs palikām kartonu un pa virsu vilnu, un tad to melnzemi. Mēs vienkārši eksperimentēsim. Mums ir tā kā būtībā tādi kā bloki, desmiti, kā vagas, tad ir, kas šogad nebūs, jo mēs tiešām sapratām, ka mēs atbraucām mājās, ka mums tik ātri tas viss ir tā kā jau uzbūvē, ka mums tā gribēšana varbūt ir, mēs gribam uzreiz tā ļoti skaisti un viss augstās dobas un tā, bet praktiski tas nebija iespējams, bet jā, būs tādi bloki ar augu rotāciju, un viņi tad dzīvosies tādā ciklā, katru gadu viņš kaut kur citur iet, un tad būtībā viņš pa to lauku ceļo, viņš šogad te ir gurķis, un nākamgad viņš būs pavisam citā stūrī, un tad vienkārši, lai tā kā, nu, to augs bagātību, nu, tā kā bagātināt. Tas piedzīvojums ir tikai sācies, saka Marta un Madara. Doma ir ne tikai kaut ko izaudzēt, bet no tā arī kaut ko saražot, lai varētu darboties visu cauru gadu, ne tikai vasarā. Vairāk gribētu specializēties grieztajos ziedos, un doma ir arī par augu krāsvielām, lai arī tās varētu izmantot, veidojot kādas citas lietas. Kas būtu kaut kas, ko mēs varbūt varētu tā kā pa ziemu vairāk kaut ko padarīt? Un sausiem ziediem. Mēs ļoti ceram, ka tas būs divu cilvēku pilnlaika darbs 12 mēnešu, bet mēs esam, nu, ja kas, mēs arī esam diezgan atvērts, nu, meklēt kaut kādu papildus iespējas un meklēt un izpausties kaut kā savādāk, ja vajadzēs. Bet, nu, ideālā gadījumā tas tiešām būtu, ka mēs te saimniekojam un strādājam un ražojam. Ideju par lauku, kurā augs puķes, dārzeņi un garšaugi, Mārta un Madara sākušas īstenot no vecākiem aizlienātā zemes gabalā, un to plāno attīstīt kā savu uzņēmējdarbību. Vai nebiedē Latvijas birokrātiju un nodokļu sloks, viņa saka, tas jau ir visur, bet ir jāuzdrīkstas un jāmēģina. Vienmēr jau spēks ir mazāk nekā tie plāni, bet tas ir tāds aizbraukt prom un pamest, nu, tā kā atmaksātas darbs un garantijas, sociālās garantijas, ko tu esi tā kā, un tā kā pilnībā dzīvi, jo es Latvijā, es tiešām esmu aizbraukusi pirmo reizi, kad man bija 18 gadi, un es nekad Latvijā neesmu strādājusi un tikai esmu strādājusi Lielbritānijā, un tā viss tā pieredze, tā darba, tas, protams, ir pavisam savādāk. Mums nav baila tā kā mēģināt un tā varēšana un tās zināšanas, jā, mums ir vēl pavisam tā maziņas, un mēs jau, nu, mēs nekad neesam to darījuši tādā, varbūt tik lielā tādā apjomā, vai ne? Bet tā uzdrīkstēšanās un mēģināšana, jo, kā Marta arī teica, ka ir teikusi, ka ir, lai to gala rezultātu dabūtu, ir visādi ceļi, nav viens tikai ceļš. Latvijā Marta un Madara atgriezās pēc aptuveni 11-12 gadu prombūtnes. Marta piebilst, vienmēr zinājusi, ka grib dzīvot Latvijā. Šis ir sapnis, par ko varbūt nav uzdrošinājusies skaļi teikt un tam noticēt, bet arī esot prombūtnē un redzot, kā tur cilvēki dara un īsteno dažādas lietas. Tad, ja viņi var, tad Marta saka, arī mēs varam. Un tas ir kaut kur arī tāds, ka tiešām būt tieši laukos un arī atbalstīt to vietējo komunu un ieslēgties tajās
tad tajā, ko cilvēki dara, jo ir ļoti, ļoti daudz apkārt. Mēs jau divos mēnešos esam satikuši vairāk tiešām interesants un strādīgs un radošs cilvēks. Un tieši laukos, kā vispār es jebkad uzrakstējis domāt, ka tas varētu būt. Pagājušā gadā abas piedalījās arī Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras pirms inkubācijas programmā, un tas bijis vēl viens tāds kā spēriens, ka dodas pareizā virzienā. Gatavošanās braukšanai atpakaļ mājās gan sakrita ar Krievijas sākto karu Ukrainā. Tas bija 3 nedēļas pirms plānotās izbraukšanas. Domas sašūpojās, arī vecāki teikuši, lai nebrauc, ka nav droši. Bet tad abas saslima ar Covidu, nevarēja iet uz darbu un tomēr izlēma par labu Latvijai. Tā nu pēdējā brīdī sapakojušās un kopš marta vidus ir Latvijā.